Čekas maisos, ja aģentu uzskaites kartotēkā atklātas ir gandrīz 8000 kartītes, kurās publicētas tās personas, kurām bijusi kāda saistība ar Valsts drošības komiteju. Daļa no šiem cilvēkiem pētnieku uzskata arī par tā saucamajiem guļošajiem aģentiem, un tas ir risks Valsts drošībai. Es domāju, ka šis ir brīdis, ka šie Krievijas spēcdienesti dara jau visu iespējamo, lai aktivizētu šo aģentūru. Es domāju, ka tas nav noslēpums arī mūsu spēcdienestiem. Nu, protams, tie riski ir, lai arī pagājuši 30 gadi, jā, bet daudz no šiem cilvēkiem joprojām ir gan ietekmīgi, jā, un kur var ietekmēt arī citus. Vēsturnieks Gatis Krūmiņš uzskata, ka šobrīd kara laikā ar VDK saistītām personām būtu jāpievērš pastiprināta uzmanība. Arī man personīgi ir bijušas vairākas tādas indikācijas, ka noteiksim, cilvēki, kas ir šajā kartotēkā publiski pieejamā, ir devuši mājienus, ka viņiem Maskavā ir kontakti. Tanī pašā laikā viņi nolēdza sadarbību, viņi saka, Maskavā, nu, ne jau detaļās, kas tie pa kontaktiem vai kas, bet ja pat cilvēks izsaka šādas mājienas, un pat varbūt, ka viņš blefo, bet tas tikai norāda to, ka viņam šie kontakti ir ļoti nozīmīgi. Saimes Nacionālās drošības komisijā RTV skaidro, pasīvie aģenti nav nekas jauns, un drošības dienesti potenciālajām personām seko līdzi arī miera laikos, taču pašlaik dienesti apzinoties situācijas nopietnību. Tam tiek šobrīd pievērsta daudz pastiprināta lielāku uzmanību un ir daudz lielāka resursi gan uz to, ko jūs jautājāt, ka varētu kaut kas no tīkla tikt atdzīvināts kādā x stundā, vai mēs pieļaujam arī, ka valstī varētu tikt iefiltrēt kādu jaudu. To, cik šādu personu, kuras varētu rīkoties pret Latvijas drošību un ir savervētas Krievijas interesēm, nav zināms nevienam. Protams, tā vēl viena daļa, ko nevajag aizmirst, ka ne jau visi aģenti ir tanī kartotēkā, kas ir nopubliskota, jā, un kas bija mums pieejama, jo daļa no šīs aģentūras arī iespējams vērtīgākā aizceļoja uz Maskavu, un mēs par viņiem vispār neko nezinām. Mēs ļoti labi arī apzināmies Ukrainas pieredzi attiecībā uz to terorismu, ko veica no iekšienes, jau pirms uzbruka armija, un tas bija viņiem jāatzīst, mēs šiet viens no nepatīkamākajiem pārsteigumiem. Ukrainas piemērs, ko es minēju, vairāk ir uz cilvēkiem, kas iespējams pēdējā pusgada gada laikā ir ienākuši un šajā gadījumā ne tik daudz uz kaut kādām provokācijām, spiegošanām, kā sagatavot nu, dažādiem teroraktiem, ko viņi arī veica valsts iekšienē. Māris Kučinskis piebilst, ka Latvijā šāds scenārijs ir mazāk iespējams, jo esam salīdzinoši maza valsts, līdz ar to vieglāk varam apzināt iebraucējus Latvijā. Tiesa par VDK kartītēs esošajām personām eksperti saka, ne katrs, kurš tajā ir bīstams vai pieskaitāms pie tās sauktajiem Krievijas aģentiem. Santa Adamson, Mariks Ēķis, RTV.